Šis ir pieci. Esiet sveicināti, jūs klausāties raidījumu Portrets, un šodien pie manis šeit 21. Gadsimta radiostacijā 5LV ir 21. Gadsimta māksliniece, jeb multimediju māksliniece un scenogrāfa Katrīna Neiburga. Sveiki, Katrīna. Sveiki. Katrīna, vai tu vari iedomāties savu profesiju, nezinu, pirms 100 gadiem? Ko tu būtu darījusi pirms 100 gadiem, kad nepastāvēja multimediju? Īstenībā labs jautājums. Nu, man liekas, ka nav svarīgs tas instruments, ar ko tu radi mākslu. Teiksim, es labi šobrīd esmu izvēlējusies video, strādāt uz kompjūtera, montēt, darboties ar kaut kādām tehnoloģijām, kas nebūtu pirms gadsimta sastopams. Bet tikpat labi, es domāju, es runātu par tām pašām kaut kādām lietām, kas man sāp vai liekas problemātiskas vai par kurām man liekas ir jārunā, runātu caur citu mēdiju, caur, varbūt es gleznotu, varbūt es taisītu grafikas, jo man liekas, ka tas instruments iespējams nav tas pats svarīgākais. Svarīgākais ir tā ideja, ko tu paudi, tas, ko tu izvēlies, kādā veidā tu izpaudies, tas ir, nu, sagadīšanās, kaut kāda tur, jā, tāda vēlme, teiksim, man ir tuvākajā video māksla, kustīgs attēls. Bet, nu, ja man nebūtu tādas iespējas, domāju, es gan jau ar kādiem citiem instrumentiem, ar cirvi, ar skrūvgriezi, vienalga. Kad tu piemiņi cirvi, tad, laikam, mums ir jālec atpakaļ, laikam, tieši pirms mēneša, pirmizrādi piedzīvoja tava dokumentālā īsfilma Garāžas, vai ne? Jā. Man uzreiz gribas par to cirvi un par tiem īstajiem večiem un garāžām parunāt. Es, diemžēl, vēl neesmu redzējis, neesmu paspējis noskatīties, bet es domāju, ka to noteikti izdarīšu. Par garāžām un par tiem garāžu stāstiem man likās, nu, jauna, skaista, lieliska mākslinieca meitene pēkšņi uztais dokumentālu filmu, savu pirmo filmu, un tieši par šo tematu. Kāpēc, Katrīna? Nu, jāsaka, ka tas arī diezgan nejauši kaut kā viss uzsākās, un tas jau norit kādus 3 gadus, kad es aizrāvos ar šo tēmu, un bija tā, ka es staigāju pa tādiem mazdārziņiem pie Bolderājas un filmēju pilnīgi citu video materiālu par mazdārziņiem. Tur es filmēju dažādas vecas un jaunas sievietes un arī vīrus dažādus, un nejauši satiku tādu Kostju, kurš man teica, ka, nu, ja es meklēju īsto dzīvi un tādu, nu, esenci, tad tā noteikti šeit neatradīsies un tev vajag doties tepat blakus, ir kooperatīvs garāžu, un tur, nu, gan būs tas, ko es meklēju. Un tā viņš mani aizved uz garāžām. Tā es tur iepazinos ar vīriem, sapratu, ka tā ir tiešām, nu, milzīga un īpaša tēma, jo aiz katriem šiem te vārtiem slēpjas pilnīgi cits savādāks cilvēks ar citām interesēm, sākot no tā, ka tur putnus garāžā, beidzot ar to, ka mēģina izgudrot mūžīgo dzinēju, vai dzen šņabi, vai, nu, vēl dažādas nodarbošanās. Un katram ir savs stāsts, un es to tā sajūtu kā tāda smūku celles, kur viņi atpūšās no ikdienas, no rūpēm, no ģimenes iespējams, no sievas dusmīgas, un tā viņi tur dzīvojās, un viņiem tur ir domu biedri. Un tā garāža galīgi nekalpo par to novietni automašīnu. Nē, nu, tā, nu, protams, ka ir arī tādas garāžas, bet, nu, tās interesantās garāžas tur arī netrūkst. Un tā es aizrāvos ar šo tēmu, un tad mēs sanāca, ka mēs kopā ar Andre Eglīti veidojām darbu, ar ko mēs piedalījāmies Venecijas biennālē. Vēlāk arī Coachella. Vēlāk Coachella. To es zinu, kā mēs noteikti pieskarsimies. Jā, un tad es sapratu, teiksim, visus šos te gadus, tā kā, nu, darbojoties ar šo te tēmu, sapratu, ka man ir ļoti daudz materiāla sakrājies, un ka, teiksim, tādā video instalācijas formā tas pazūd. To var redzēt tikai izstādē, un es gribēju to visu apkopot, un man sanāca īsfilma. Un beigās tā īsfilma iespējams pat nav tik ļoti par tieši par to garāžu tēmu, kā vēl par tādu, es domāju, tādu vīriešu, sieviešu satikšanas tēmu, par to, kā ir iespējams vispār pavadīt mūžu kopā, uz kā tas viss ir balstīts, un izrādās, jā, tā ir viena lieta, ir noteikti pacietība un tā tālāk, un to ir projām. Nu, jā, tā filma nav tikai par večiem, tur ir arī sievietes. Kur izmēja īsa filma? Cik gara tā ir? Sagatavojam klausītāji. Nu, tas ir 36 minūtes. Īstenībā vajadzētu būt 35, ko es uzzināju, kas ir tā kā obligāti jābūt, nedrīkst būt. Katrs portrets ir viena maza īsa filma. Jā, īstenībā, jā.
Un labi, par tām garāžām. Es atkal izlasot šo nosaukumu un aprakstu, un ko tu biji arī minējusi citviet, aizdomājos par to, ka jā, tā garāža ir tā 70., 80., 60., 90. Gadu vīriešu tāda vieta, telpa, kurā viņi ir. Tagad 21. Gadsimtā, kas ir tā vieta, kas ir tā mūsdienu vīrietim, tā garāža, simboliski, jo tagad, nu, teikšu tā godīgi, nav manīts, ka ļoti daudz vīriešu dzīvot uz garāžā. Mm-hmm. Nu, man jau atkal liekas, ka savā ziņā tas kaut kā atgriežās, jo tā kaut kāda tā, tas smēķis, ka kaut kas tiek darīts ar savām rokām un kaut kas, ka kaut ko tu proti tiešām izdarīt, ka nevis tu vienmēr izsaucas, nezinu, santehniķi vai malkas cirtēju, vai nu, kad viss notiek, ka tam cilvēkam kaut kā fiziski arī ir jākustās un fiziski kustoties un taisot un domājot par kaut kādām lietām, tu vari padomāt vēl par kaut ko vairāk un tā ir savā ziņā tāda meditācija. Un man liekas, ka tā ir vēl aizvien vajadzīga un cik es, teiksim, saskāros ar to visu, tad man liekas, ka tas galīgi nepazūd. Labi, tas kļūst iespējams par vairāk par tādu privāto garāžu pasākumu, nu, ka tās vairs nav tādas pilsētas, kā padomju laikos tika veidotas tiešām milzīgi tad, nu, pilsētas, rajoni. Jā, rajoni. Un tagad tās garāžas atrodas privāti mājās, bet man liekas, ka vienalga cilvēkam, jebkurā gadsimtā ir vajadzīga telpa, kur pabūt vienam pašam. Un gan tas ir sievietei, gan vīrietim, un tad ir jautājums, kura tad ir tā telpa, kuru mēs bet izvēlamies. Tā, teiksim, kopistiskā, kopējā telpa nav, es nezinu, tagad tā domājot, nezinu, sporta zāle. Man ir tāda sajūta, ja mēs runājam par tādām garāžām, kur tie vīri, nezinu, toreiz un tā, ka arī vēl tiekas un tā kā runājās un spriež, tad tagad ir tāda sajūta, kas varbūt aizvies to sporta zāli, un tad tur viņi satiekas. Godīgi sakot, es nezinu, es tā manā sabiedrībā es īpaši nepazīstu cilvēks, kas iet uz sporta zāli. Jāatzīstās. Nu redz kā. redz, cik daudz un dažādi varbūt vēl pētīšanas objekti. Katrīna, tu esi, es tā paskatījos, ko tu esi darījusi un savilgu tādu rezumē un kopsvilkumu, jo ļoti daudz tavu darbu cilvēki, pat nezinu varbūt, ka aiz tiem vai viena vai otra darba stāvi tieši tu, ja nepapēt, bet es... Izsacināju, ka tev ļoti daudz ir nācies pētīt visdažādākās nišas un iejusties ļoti daudzos dažādās situācijās, lai varētu veidot savu vienu vai otru video projektu. Kas ir bijuši paši tādi trakākie, lielākie izaicinājumi, lietas, kurās tev tā kā ir jāiedziļinās? Jā, nu grūti pateikt. Man liekas, ka īstenībā gandrīz jebkurš no šiem te izgājieniem ārpus sevis, ārpus savas komforta zonas, ārpus sava ierastā kaut kāda tā, tās vietas, kur tu atrodies mājās vai, es nezinu, draugu lokā, tad jebkura tā iziešana ir tāda saņemšanās. Man īstenībā tiešām jebkura. Un interesanti ir tas, ka es parasti pirms tam ļoti mocos un man ir grūti iziet. Un tad es saņemos, un tad, kad es jau esmu iekšā, tad es esmu tā kā tāds, nezinu, mednieks, makšķernieks, kurš gaida to lielo zivi. Un tad jau ir tas azarts, un tad jau tu, kad esi iekšā, tad tu jau tur peldi un darbojies un ņemies, un tevi paliek aizvien labāk un labāk. Un tu esi tiešām, nu, tā kā tādās medībās, varētu teikt. Bet pirms tam saņemties, tas ir tas grūtākais, un visos, es domāju, gan sākot no senajiem laikiem, kurus taksī braukāju kā taksiste, saņemties, ielaist savā mašīnā svešu cilvēku, braukt ar viņu, mēģināt vēl izaicināt uz sarunu, braukt ar vecu Volgu. Un tas ir tavs kaut kāds, ja domājies vēl tas novērojums, ja ko tu gribi tā kā... Jā, nu tas viss, tāds jeb arī naktsklubā iet toaletē un prasīt meitenēm, kas viņām somiņās arī nav viegli. Un tad, kad tu tā ieeji, tad tu tā atbrīvojies. Bet no kurienes tev tas, es nezinu, tas, jā, nu, tas gars tāds. Tas ir, jā, nav skaidrs īstenībā. Garlaicīgi dzīvot, gribas kaut ko interesantu, nezinu, tā, kā tu vari izdomāt tās lietas darīt. Es nezinu, tādā skaidrā dienā cilvēks pamostās, viņš šiek neizdomā to, ar to nodarboties. Jā, nu tas kaut kā, es teiktu, arī diezgan nejauši kaut kā darbs pie darba novad pie kaut kādas jaunas interesu sfēras. Un, piemēram, šobrīd es jau, man liekas, nu jā, tas pēdējais darbs par brīnumiem, kuru arī mēs tagad vedīsim uz Kočī Biennāli. Tas ir
nu, arī tā, ka vienkārši īstenībā ir tā, ka es saprotu, ka ir kaut kāda tēma, par ko es gribu runāt, kaut kas, kas man pašai ir svarīgi. Un es kaut kādā veidā tos cilvēkus, ar kuriem es satiekos, nu, izmantot, saucās, varbūt tas skan slikti, bet es viņus izmantoju kā savu balsi. Un tad es gaidu no viņiem to vienu mazo teikumiņu, kaut kādu briljantu, ko jā, es salieku kopā, un tad es varu uztaisīt to īstenībā to savu domu, pabeigt un uztaisīt to savu darbu. Jo bieži vien gadās, jā, arī, ka cilvēki domā, ka tas būs par viņiem, ka viņi ir galvenie varoņi, bet beigās tā tas nav. Un savas kopums sanāk, tavā ideja. Jā, beigās, ka tas viss tiek pārtaisīts, un īstenībā varbūt viņi nemaz nav gaidījuši tādu pavērsienu. Un to man arī vienmēr ir grūti pat izstāstīt, varbūt sākumā, kas no tā vispār sanāks un kas tur būs. Mm. Bet tas ir drīzāk tāds, jā, kaut kāds koda vārds, caur kuru, man liekas, es tuvojos bišķiņu patiesībai. Katra tā brīnumi vai tējas sēne vai garāžas, nu, kaut kāda pētniecība, kaut kāda, kas manī kaut ko attīsta un kas, man liekas, arī pēc tam citiem kaut kā palīdz. Varbūt kaut ko saprast par Iedot sevi kādu vai impuls. Par apkārtni, jā. Katrīna, vispār daudz lemes vārdu dienā. Oh. tev taču novembrī ir vārddiena, un es domāju, ka apsveikt var visu mēnesi. Paldies. Par tavu vārdu runājot, vai tu zini, kāpēc tev tāds vārds tika dots? Tieši par šo vārdu es īsti nezinu. Es zinu, ka man gribēja dot vārdu Anna, kas man arī ļoti patīk, bet mans vecais tēvs, viņš teica, ka tas esot tāds kalpoņu vārds un ka to nedrīkst. Katram tā kaut kāds savas idejas. Jā. Par to Katrīnu es īsti nezinu, bet man mans vērts ļoti patīk. Man liekas, viņš ir tāds spēcīgs un tāds liels. Vai tu esi kādreiz arī pētījusi, tomēr vēsturē ir tā pastāsts, nu pirmais reizes, kas nāk prātā, protams, ir Katrīna Lielā, jā, tur neko nedarīt, un Katrīna Denēva, tādas, teiksim tā, ļoti ietekmīgas, nozīmīgas, un tādas sievietes, kas izraisa rezonansu viņas pieminot. Vai tu arī pati sevi izjūti kādreiz tādu, kā tādu lielu Katrīnu, ar tādu lielu impulsu, ka tu esi spējīgi dot daudziem cilvēkiem no sevis kaut kādas lielas impulsus raidīt? Nu, es drīzāk varētu tā kā cerēt uz kaut ko tādu, bet, nu, es nezinu, es esmu tikpat liela, cik maziņa, man liekas. Tas ir tā kā, ka iespējams es no ārpuses izskatos tāda liela un varena, bet iekšā es esmu tāda diezgan paššaustīga, paškritiska un... Man nemaz nav tik viegli ar to pašnovērtējumu, bet es domāju, ka tas iespējams ir daudziem cilvēkiem tā, ka no ārpuses viņi spēja saņemties un radīt iespaidu tādu varenu un spēcīgu, bet iekšā tā cīņa visu laiku notiek ar to nepārliecinātību un pārliecību par to, ka tev ir tas jādara un teiksim, neklausīties kaut kādas sabiedrības, iespējams brīžiem kaut kādas rezonanses, kaut kādas nevajadzīgas apkārt klejojošas, kaut kādas baumas vai vienalga ko. Nu, teiksim, mūsdienās ir grūti tādā ziņā, man liekas, māksliniekiem jā, norobežoties, būt pašam par sevi, kaut kā neuztraukties par to, ko citi par tevi domā un, nu, jā, justies brīvi. Tas ir tas, pie kā es mēģinu strādāt. Tu man liekas, katrs mākslinieks un katrs cilvēks, man liekas, visu dzīvi mēģina. Tā kā saprast, ka tas mans ceļš ir tas īstais, pareizais ceļš un nav ko klausīties. Man īstenībā pārsteidza, lasīju Alju Hermaņa dienas grāmatu, un arī viņš ir kā liels režisors, un kur tev liekas tā kā no malas, tā kā un viss ir tik skaidrs, arī viņš saka, ka viņš reizēm neredz to, vai viņam ir vīzija, un viņš apmēram redz, kāds būs gala rezultāts, bet tas vienmēr transformējas, mainās, un tā šķiet, viņš rakstīja savā dienas grāmatā, kā ir ar tevi, tad, kad tev, piemēram, notiek sadarbība ar režisoru, vai tu strādā pie kāda konkrēta projekta, vai tu, kā mākslinieci, uzreiz jau redzi to sajūtu, ko tu gribi nodot skatītājiem, ja mēs runājam, piemēram, par video? Nu, pirmkārt, ir ļoti dažādi veidi, kā strādā režisori ar scenogrāfiem. Ir tādi režisori, kas, teiksim, ir jau izdomājuši, ko viņi vēlās, un tad viņi, var teikt, uzaicina scenogrāfu par tādu drīzākā izpildītāju, profesionālu labu izpildītāju.
ir tādi, kas strādā kopā no nulles punkta un mēģina kopā to ideju virzīt un izdomāt. Jāsaka, ka interesantāk, protams, ir no nulles strādāt, jo tad ir pilnīga brīvība. Bet nu, par tām idejām ir tā, ka parasti man ir bijis tā, ka es ar pirmais, kas man ienāk prātā, tas parasti arī ir tas pareizākais. Un tas ir dīvaini, jo pēc tam, lai cik es mocītos un domātu kaut ko citu, es saprotu, ka es tomēr atgriežos pie tās sākotnējā un ka tas būs tas pareizais. Tas, cik viņš tur tālāk transformējas un pārveidojas un tomēr bišķiņ, protams, vienmēr viss mainās, tā ir cita lieta. Bet tas bija, jā, es atceros, mums bija tāda saruna ar reklāmas aģentūras vienu direktoru, kurš teica, ka viņiem gan ir jāizdomā, nu, ka tā pirmā ideja, tā ir noteikti slikta, un tad jā, ir jāmēģina vēl, un taču pēc tam būs tā īstā. Un tāpēc piektās tikai nāks jā. Īstā, bet pirmās piecas līcinām. Un tas ir šausmīgi, es nevaru iedomāties, ja man tā būtu jādzīvo. Es domāju, katrs piektais jautājums no manas tikai skaitītos. Jā, piemēram. Tā ka nē, nu, es tādā veidā neesmu pieredusi strādāt un iespējams tāpēc es nestrādāju reklāmas aģentūrā, jo jā, nu, man parasti liekas, ka tā pirmā ir tā patiesā, iespējams nepareizā kaut kādā varbūt vizualizācijā, bet katrā ziņā tajā sajūta intuitīvajā līmenī tā ir tā pareizā un pēc tam es sāku mocīties. Un tad jau tas viss ir tāds samocīts, sadomāts un nepareizs. Vai tev kādreiz ir bijis tā, ka tev nepatīk tas gala rezultāts, tā ka tu esi strādājis, darījis, domājis un tad atnāc, es nezinu, uz pirmizrādi un pēkšņi kaut kas nobrūk tevi un skaties, nē, tas nebija tas. Nu, tu ir tagadījies, vai ne? Nu, parasti jau tomēr tu esi to iepriekš uztaisījis, tas nav tā kā tā nav improvizācija. Tas nav tā kā, ka tu tagad pēkšņi, nu, drīzāk to varētu teikt par kaut kādu vīdžejošanu, ja? Tu vienu nakti vīdžejo un tu ne tā novīdžejo, teiksim, kaut ko mainot, tu nejūti plūsmu kaut kādu un tu nepareizi kaut ko izdari. Nu, tev liekas, ka nebija forši. Bet, piemēram, teātrī tur jau tu pa sekundes simdaļai viss ir samontēts, sataisīts tieši tā, kā tam jābūt. Bet reizēm, ja mēs strādājam tur pusgadu, jā. Un tad tā izrāda dzīvo vai konkrēta lieta dzīvo un tad var atnākt arī pēc kādu laiku un Jā, nu to gan es nedaru nekad. To tu nedari, ja? Man kaut kā, es zinu, ka ir, piemēram, režisori, kas iet katru izrādi gandrīz skatīties, tā kā katru to vakaru un domā aizvien, ko tur vēl varētu uzlabot. Un tā, man kaut tie darbi, tie, kas ir izdarīti, man viņi ir tā kā nomiruši manī un visu. Un es labprāt tiešām viņus neredzu un nedzirdu pa viņiem un kaut kā man negribas gremdēties, jā, tajā pagātnē. Un savā ziņā, jā, tā ir tā vecā Katrīna, bet par to, ka kaut kas nesanāk vai tā, tas gan, protams, jo katru reizi, kad es domāju, es tagad ķeros pie kāda darba, liekas, ka viņš būs tas īpašais un tas, kas mainīs jā, pasauli un tas būs tas, kas tagad parādīs to patiesību un tad vienmēr es nāks vilkties beigu galā pie jebkura darba, ka, nu, tā līdz galam, līdz tādam dievišķam kaut kādam. Dievišķai pilnībai, jā. Tu īsti, jā, kā tāds cilvēks, tu tur vari spirināties, bet tu nenokļūsti. Nezinu. Citādi. Bet tas jau ir tas, kas mākslinieks, dīda un urda visu laiku iekšēji, ka tu gribi vēl, un nekad nav gana, vai ne? Nu, savādāk, ja mēs apstātos un domātu. Protams, jā, liktos, o, re, kā es visu pateicu. Vispalies, tagad dziesmi gan. Portretā mēs šodien runājam par mākslu vairāk, varbūt mazāk par mūziku, kā ierasts vai aktieru būšanu, bet mēs runājam par un ar cilvēku, kas nodarbojas ar scenogrāfiju, video instalāciju un varbūt to kaut kādu sajūtu radīšanu visā tajā kopējā lielumā, lai mēs varētu uztvert dažreiz tos mūziķus vai aktierus. Katrīna, tu stāstīji, ka tuliņ dodies uz Indiju, uz festivālu, ne, bet Biennāli. Biennāli, jā. Pastāsti lūdzu skaidriem vārdiem, kas ir Biennāli? Tā ir mākslas tāda, ABC. Jā. Tā ir liela izstāde, kas notiek vienreiz divos gados, ļoti vienkārši. Parasti tā ir tāda, nu, nozīmīga izstāde, kaut kas tāds tiešām vērienīgs, tā kā ir Venēcijas Biennāle, par ko varbūt ir klausītāji dzirdējuši, kas ir tiešām tāda, kur piedalās valstis un valsts katra sūta savu, nu, tā brīža labāko vai izvēli mākslinieku.
uz šo te Venēcijas biennāli, tad tu nokļūsti tur un tad tu rādi savu darbu un tur parasti sabrauc ļoti daudz vispasaules kuratoru visādu un mākslas mīļotāju un tu vari nokļūt kaut kādā nu, lielākā apritē. Šī te Indijā biennāle ir kuratora veidota. Tas nozīmē, ka viens cilvēks izvēlās māksliniekus, bet arī no visas pasaules un veido vērienīgu, milzīgu izstādi. Tā ir vienīgā Indijā biennāle un lielākā, cik es saprotu, austrumu tajā apkaimē. Visā tajā tā kā, nu, tāda viena no. Un viņai ir laba slava, jā, un šis kurators, viņš bija Venēcijā redzējis mūsu darbu Armpitu, ko mēs veidojām ar Andri kopā Eglīti. Un uzaicināja mums piedalīties Indijā, un tagad mēs brauksim mēnesi strādāsim, un 12. decembrī būs atklāšana. Ja nu jūs gadījumā slīdiet garām Indijai pēc divām nedēļām, tad jā, skaidrs, kur jums ir jābūt, vai ne? Runājot par Armpit un par Venēcijas bienāli, tas ir bijis tāds pagrieziena punkts īstenībā tavu un Andra Eglīša karjerā, vai ne? Pastāst lūdzu, kā no Venēcijas jūs nokļuvāt Coachella? Festivālam, pēc tas būs Indija. Tas taču tomēr ir tāds diezgan liels piedzīvojums. Un tā instalācija taču nebija 2x2 centimetri. Instalācija sagāja tieši divos konteineros. Un Venēcijas biennālē arī laimīgā kārtā bija Coachellas mākslinieciskais direktors ieradies meklēt darbus. Ko rādīt. Un parasti Coachellā, cik es saprotu, viņi rādīja tādus vairāk dizaina objektus un tādus vairāk tā kā vērstus uz estētisko skaistumu bez tādas īpašas, teiksim, tur, nu, mākslinieciskās vērtības. Un šobrīd viņi ir nolēmuši pievērsties vairāk tā kā nopietnai mākslai, laikmetīgai, un bija šis te direktors braukājis pa dažādām arī biennālēm un meklējis šos patīk, māksliniekus. Jā. Nu, jā. Un nu, viņš izvēlējās šo milzīgo darbu, kas nu, no sākuma likās pilnīgi neticami, jā, bet tiešām tā kā ar kuģi, divi konteineri, viss šis milzīgais, milzīgā būve ar visiem ekrāniem, televizoriem, visām aparatūrām, visu ceļojas turiem. Es vispār nesaprotu, turiem. Kā jūs viņu pārvietojat. Man vispār nav skaidrs, kur te un Andriem pietiek pacietības tagad to visu labi. Varbūt jūs ne paši ar savām rokām to jaukt visu no ostu un pārdzīvot nu, un īstenībā, domāt, kas tur ko, kā saliksies. Tā lieta ir tāda, ka tieši paši ar savām rokām. Tā ka tas ir tas ir tad tas ir jautrāk, kā es iedomājos. Jā, jo tad, kad, nu jā, nu, tieši tā, nu tas, protams, nu kā ir shipping kompanijas, ja, kas tagad pārvadā šo te darbu, aizved uz turieni, tad tur tas tiek sagaidīts, aizvests atkal ar kaut kādām tur īpašām mašīnām un novests un nolikt tā čupa. Un tad ar to ir jātiek galā. Mums ir brīnišķīga komanda, ar ko mēs strādājam pie Venēcijas jau, un nu vēl puiši, ar kuriem tad mēs kopā to visu daram. Nu, protams, Andris ir vairāk atbildīgs par to būvniecību, un es vairāk par video, bet es, protams, arī eju talkā, tiklīdz man ir brīvs, arī jā, tur skrūvēt, nu, zāģēt, skrūvēt, visu tur darīt, jo tas, protams, tas ir nenormāls darbs. Un, ja nemaldos, mēs divu nedēļu laikā uzslējām to būvi, bet, nu, tas bija neticami. Mums ir arī saucamā timelapse, kur var redzēt, kā viņš tajā Coachellā uzceļās, un visi bija pilnīgi pārsteigti par to, ka tiešām paši mākslinieki kaut ko tur arī dara. Un es arī īstenībā pārsteigti, jā. Jo, nu, mūsdienās īstenībā ļoti reti, jā, parasti tu iesniedz skici un tev izveido darbu. Vai tas tikai nav latviski, ka mēs paši daram? Jā, bet, nu, tam ir kaut kāda sava atkal tā, nu, jā, nu, garša kaut kāda klāt, jo, teiksim, šo te darbu arī, viņš nav tāds tik kaut kāds tāds vienveidīgas formas, vienkārš, tas nozīmē, ka īstenībā katru lietu zāģējot, taisot, tu arī domā līdz un tu veido to darbu. Tas ir, nu, ka tas viss radošais process arī notiek būvniecības laikā. Labi, pēc tam, jā, pēc tās Venēcijas bija tā, ka mums viss bija samarķēts, tas ir viss notīts ar lentu, viss, katras gabaliņš, viss, katram ir numuriņš. Es neatceros, mums bija kaut kādi, cik tur tūkstoši tie gabaliņi. Un lai tad, pēc tam būtu vieglāk, lai tu pēc tam to puzli liec kopā, jā.
Ne pa jokam, es esmu īstenībā tiešām ļoti pārsteigta, jo cik man gadījās redzēt fotogrāfijās, tas ir, nu, tā ir iespaidīga māja. Tā ir iespaidīga māja. Bet tas ir ļoti patīkami, jo tomēr no ko Čēles atkal jūsu vārds izskan tālāk. Kas ir mainījies? Nu, ir dažādi starptautiski patīkami piedāvājumi. Cerams, ka tas tā neapklusīs kaut kā, jo parasti ir, teiksim, tādi, tie ir tāds tas lielais notikums, tad viņš tādu vilni burbulis, jā, uzmet un tad atkal visu laiku ir jāturās tajā kaut kādā. Un tas īstenībā nav viegli un nav arī patīkami. Viss tā sajūta īstenībā tāda, nu, lai tu it kā būtu visu laiku kaut kur tur, jā. Tas tāda, nu, mūsdienās arī tā, ne, nu, vairs gandrīz, nu, jā, tie lielie vārdi, tas tāda visu laiku tā ir kaut kāda drausmīga cīņa un ņemšanās. Un man īstenībā patīk labāk par to visu mēģināt nedomāt un domāt tikai, nu, jā, par to darbu, ko tu dari, un tad, nu, kā ir, tā ir tikpat labi īstenībā ir taisīt darbu arī kaut kādās mazākās vietās un mierīgāk. Un, bet, nu, ārzemēs strādāt īstenībā ir ļoti patīkami, jo Latvijā kaut kā cilvēki jau no tevis zina, ko sagaidīt, kaut ko sagaida, tu kaut ko gaida. Tu jūti tās gaidas, jā, jā, ir kaut kā tā, nu, varbūt tā ir, tās ir manas iedomas, bet, nu, katrā ziņā es šeit jūtos sliktāk. Bet arī liekas, ka tu esi sasniedzis kaut kādu konkrētu līmeni, tu nedrīkst. Nu, jā, jā, it kā tā ir, un tas tā, jā, tas nav patīkami, protams, bet ārzemēs atkal tu ļoti, un ārzemēs arī skatītājs ir daudz vienkāršāks, ieinteresētāks, un nu, viņam tā kā negribas kaut kā tev speciāli pāri nodarīt vai kaut ko. Nu, tur ir tā ļoti objektīvi tas viss, un tas ir tas patīkamais. Kādas ir tavas sajūtas, Katrīn, kā Latvijā tiek vērtēta, patērēta, runāts par laikmetīgo mākslu? Vai pietiekami? Nu, nekad nevar būt pietiekami, es domāju. Man liekas, ka vēl tāda īsti laikmetīgās mākslas patērētāja sabiedrība nav izaugusi. Es ceru, ka ar laiku kaut kā varbūt tā paaudze, nezinu, kurai šobrīd ir, es tiešām nezinu, kura būs tā paaudze, kas tiešām uzaugs, jo es neredzu arī īstenībā izglītības sistēmā nekādus centienus to aktivizēt, jo, ja es, piemēram, zinu, nu, es zinu par savu dēlu, kurš iet skolā, tad vienīgais, kur viņus ved, ir gandrīz, nu, senāks tieši to vēro, es domāju, nu, kāpēc neved uz izstādēm, bet ved uz sporta kaut kādām tur nodarbībām, ne, bet uz kaut kādām sporta sacīkstēm. Un tur kaut kas ir jāmaina, jo ir brīžiem ļoti labas izstādes, un bērniem patīk, man liekas, māksla, un cik es esmu vedusi savus bērnus, tas ir brīnišķīgs veids, un man liekas, ka gan tiem izstāžu veidotājiem ir jādomā par to, kā piesaistīt, un man prieks ir par Kimu, kas tagad arī ļoti uzsvērti tā kā mēģina izglītot bērnus, jauniešus, un ir brīnišķīgas lietas, kas notiek. Šobrīd Homo Novus festivāls, jā, piemēram, arī. Bet vai nav tā, ka tas, ka mēs nemākam patērēt, nemākam stāstīt, runāt un neesam īstenībā izglītotajā laikmetīgajā mākslā, vai tas nav tas, ka, tomēr, tā Latvijas neatkarības ilgums nav tik garš un ļoti daudz ir bijis jādomā varbūt par tādām elementārām sadzīves, dzīves, izdzīvošanas lietām un ka mums ir bijis nelīdz tai mākslai. Tas arī ir, varbūt ir tamdēļ. Nu jā, bet redz, nu, cilvēki ir tik dažādi. Un redz, Francijā mēs varam aizbraukt uz muzeju, un tik tiešām ir tā, ka bērni skraida un aizbrauc sestdienas rītā vai otrdienas dienā ieeja, un viņi tur zīmē un ņemās un notiek nodarbības. Bet šeit mēs aizējam un tur klusas kā kalpā. Jā, nu, pilnīgi. Jā. Nu jā, un Francijā, protams, viņi pie Rodēna, pie īstiem darbiem. Bet redz, mums jau pašiem arī ir, nu, varbūt ne Rodēna, bet varbūt mums ir jānovērtē pašiem savitiem mākslu. Jā, nu, es domāju, vienkārši ir kaut kā jāuzlabo, un varbūt jāsāk ir tiešām pašiem no sevis, nu, tādā ziņā, ka, ja es redzu šo te problēmu, tad man ir tai skolai arī jāsaka, vedat tur, darat to, un es varu palīdzēt, jāierosinu. Bet vai tu esi ierosinājusi, esot mākslinieci, savu bērnu skolā?
Nu, es mēģināju, jā, un tagad viņš ir pārgājis citu, un arī tur tad es lūdzu un mēģināšu kaut ko darīt. Pēc viņš tiek pārliks no skolas skola, kamēr aizdīs vienreiz to muzeju. Jā, jā. Tā ir. Vai tev ir kaut kāds sapnis vai novēlējums? Redzi, tagad ir, mēs esam tādā Latvijas patriotiskā mēneša noskaņās, visu novembri, daudz cilvēki staigā ar karodziņiem, daži citādāk ikdienā izprot savu patriotisko sajūtu vai izjūtu par Latviju. Kas ir tava tā lielā sajūta par Latviju, kuru gribētos īstenot savā mākslinieces dzīvē? Sava dāvana, tava dāvana Latvijai. Nu, man pirmkārt jāsaka, jā, ka es diezgan skaidrs, ka es tā Latviju nepametīšu, nekur prom nedošos. Man patīk ļoti braukāt apkārt un savā ziņā, protams, es jau arī, nu, jebkur, kur es dodos, es uzsveru to, ka esmu latvieta. Un man arī šeit visvienkāršāk un labāk ir strādāt. Tādā ziņā, ka šeit ir man, zinām, tā kultūras pagātne, tā sajūta par cilvēkiem valoda, nekur man nekad nebūs labāk. Nu, interesējoties un domājot un darot šeit, man liekas, es arī uzlaboju kaut ko, es tā ļoti ceru. Grūts tāds jautājums, protams, bet man liekas, tā esot godīgi šeit un darot to savu lietu un īstenībā es arī sapratu, jā, ka nav mans mērķis jā, īsti jaukties kaut kādos tādos politiskās lietās un tā, jo tas man tikai var nobeigt savā ziņā, bet tieši darot to savu lietu, to, ko es māku un darot to arī starptautiski, es varu kaut kā palīdzēt. Nu, tā apmēram. Tu esi arī pirmā Pūrvīša balvas laureāte, vai ne? Tas bija 2008. Gadā tikai. Visam jā. Nesen. Nu, nesen, savā ziņā. 8 ļoti gadu. Sen. Nav, nu. Nav nemaz tik sen. Man ir tāda sajūta, ka tā balva pastāv ilgāk. Pūrvīša balva un tas, ka mums ir šāda balva Latvijā un veids, kā varbūt tiek popularizēta arī mākslinieki un viņi darītie darbi. Kādi ir tie tavi novērojumi par šīs balvas attīstību un par māksliniekiem, kas tiek caur to novērtēt un pamanīt? Nu, es esmu... Tu esi pirmā. Jā, es esmu pirmā. Tāds gods man bija. Nu, tas ir ārkārtīgi nozīmīgi. Un, man liekas, tas ir, nu, tā ir viena no tāda veida, tiešām tā popularizēšana, ka tev vairs, ka tā tauta sāk ieklausīties arī un caur informatīvo telpu tiek diezgan daudz stāstīts tieši par, jā, par Pūrvīša balvu un par kandidātiem un par izstādēm un tiek viņas skatītas un vērtētas un par viņām tiek runāts. Tas viss noteikti palīdz un nu jā, es arī neesmu jutusi kaut kādu slimīgu konkurenci vai uztraukumu mākslinieku starpā, nekas tāds īpaši nav bijis. Nav tā spēlmaņa naktī varbūt aktieriem, jā? Ja? Nu, es jā, nezinu, kā viņiem tur ir, bet, nu, nē, neesmu es neko tādu novērojusi. Tā, ka, nu, tas ir apsveicami un ļoti, ļoti labi, ka mums kaut kas tāds ir, un tā ir privāta iniciatīva, un man ir žēl, ka nav vēl šādu te balvu, lai nebūtu tāds monopols tieši vienai balvai, un tik liels varbūt uzsvars, bet kad būtu arī kaut kas valstiskā mērogā, teiksim, kaut kas neitrāls, nu, te, tad no kultūras sāka. Kāds uzdrīkstētos uztaisīt ministrijas. Kaut ko? Nē, es domāju, nu, kultūras ministrijas kaut kāda atkal balva, kā senāk bija mums, taču... Tieši tā arī bija, man liekas, kultūras ministrijas, es neatceros, tad kaut kad viņi arī nomira to laiku, kad Pūrvīša balva parādījās. Bet tur jā, bija redz, ļoti jo mūzikā tās... mums ir lielā mūzikas balva, vai ne? Tā. Mūzika tiek novērtēta, bet un tiek arī popularizēta caur jā. To. Un kas bija labi, es atceros, tai valsts balvai bija tas, ka bija ļoti daudz tās nominācijas un dažāda veida jā, kategorijas. Teiksim, šobrīd ir tāds, nu, viens, un tagad viens ir tas uzvarētājs, un tas, protams, nekad nav objektīvi, un tas nav
ka tagad šis ir labākais mākslinieks. Tas ir vienkārši kaut kāda sakritība, žūrijas nejauša, jā, nu, ieinteresētība tieši tāda veida mākslā, vai arī viņi kaut ko saskata, jo, man liekas, tas parasti tas tie beigu, tie mākslinieki, nu, viņi katrs ir ārkārtīgi liels profesionāls un vienkārši ļoti dažādi viņi ir. Un vai var licies ir... jocīgi, kā tu var novērtēt? Jā. Pilnīgi dažādas stāsts, nu, tā kā tu vērtēt, kurš dzīves stāsts tavējas, ja manējas labāks. Jā. Nav iespējams. Nu, tas ir sarežģīti, bet redz, nu var, ja sanāk vairāk cilvēku un, ja teiksim, kaut kā balso, tad tomēr kaut ko tur var novērtēt, bet protams, ka tas nav objektīvs kaut kāds, bet nu, tas, ka tāda, tas ir forši, ka tiek runāts, domāts, diskutēts, tiek paskaidrots, kāpēc tam iedod vai tam neiedod, un bet tiešām, nu, pietrūkst kaut kādu vēl citu balvu, man liekas, pietrūkst kaut kādu, kur vēl vairāk, jā, par kaut kādām nominācijām, par kaut kādu jaunradi, par eksperimentiem, par, teiksim, šobrīd šī balva liekas tāda ļoti jau tādiem tiešām profesionāliem un tādiem jau izaugušiem māksliniekiem, kas tiek dota. Man liktos ļoti labi, ja būtu arī jauniem māksliniekiem iespēja kaut kā sevi pieteikt. Gada debija, piemēram. Jā, nu tieši tā, jā. Tieši tā. Mēs šodien sarunājāmies ar Katrīnu Neiburgu, un nav jau par mākslu daudz jārunā, tā ir jāiet un jābauda un jāskatās un jāsako līdz. Mēs tiekamies jau pēc nedēļas. Atā. Uz redzēšanos. Tu klausies 5 LV.